Labdien! Tūlīt parādīšu jums tekstu noformēšanu. Kā var noformēt tekstu? Tāsimies dokumentu. Dokuments ir ņemts no startit. Nu, lūk, tad ko mēs šeit varam? Pirmais uzdevums ir virsrakstu klimats noformēt ar virsrakstu 1. Tātad šādi vienalga, kādu jūs tur iezīmējat. Un šeit augšā vai nu ir heading 1 vai virsraksts 1, un to arī izvēlamies. Un tā tad arī šādi ieliekam. Pārējos virsrakstus noformējam ar virsrakstu 2. Tātad skatāmies, kur mums ir virsrakstīs. Šeit mums ir 1 virsraksts, tātad virsraksts 2. Skatāmies, kur mums te tālāk. Klimats mainās, tas mums būs virsraksts 2. Tā es uzliku, jā. Un arī ir. Uzklikšķinot virsū, mēs varam redzēt, kāds virsraksts ir piešķirts. Ja? Tātad, ja mēs uzklikšķinām šeit, mums parādās virsraksts 1, ja uzklikšķinām šeit, tad parādās virsraksts 2. Vai angliskā versijā tas ir heading. Ja? Un mēs ieklikšķinot vienkārši šie te virsraksti, ja arī teksta noformējumi attiecas uz rindkopu, tad mums nav obligāti jāiezīmē, mēs varam vienkārši ieklikšķināt, un viņš paņem tieši to, kas mums ir vajadzīgs. Tā, noteikti visu tekstu rindu pirmās rindas atkāpes. Tātad mēs paņemam visu tekstu, tātad mēs paņemam šos te, bet ņemam bez virsrakstiem. Tātad paņemam šādi. 1,5. Ir vairāki veidi, kā mēs to varam dabūt. Vai nu mēs paņemam šeit ar aiz augšējā 3 stūrīša pavalkam, ja, un 1,5 tas būtu apmēram šādi. Vai, piemēram, arī šeit nākošam pamēģināsim savādāk. Paņemsim ar dialogu lodziņu. Tātad iezīmējot šos te vai atlasot tekstu, iezīmēt vai atlasīt, nu kā, nu kurš viņu sauc to procesu, izvēlamies tekstu no šo te dialogu lodziņu un pirmās rindas atkāp šeit. Jā, pirmā rindiņa šeit un 1,5 mums vajag šeit. Un labi, tā. Parolējamies tālāk un skatāmies nākošo. Ja, iezīmējam vai atlasam tekstu un izvēlamies tātad šo te un pirmās rindas atkāpi 1,5. Nu, labāk būtu izvēlēties, jo ja jūs paņemsiet un vienkārši nepareizā virzienā, tad jums iznāks pārkāri un tad iznāks tā uz otru pusi tas noformējums. Nu, lūk, ja, 1,5 atstarp mums ir, ko mums te vēl vajag? Vēl mums vajag viss rindkopas tekstu līdzināt pēc abām malām. Tātad mēs paņemam, varam arī darīt tā, kad iezīmējam vai atlasam, ja, paņemam ar kontroli. Es pieturu tagad kontroli taustiņu. Aha, nekā man te nepareiz izdarīt. Jā, šeit man nav pelīti, tagad man būs grūtāk to izdarīt. Nu, ok. Bet vispār ir tā, kad jūs iezīmējat šo te, pieturat kontroli un es pamēģinu šobūt, ka nē, man nesanāks tā, ja man tad ir jātur kontroli un ar šo te portatīvam nav tik vienkārši to izdarīt. Bet nu nekas, mēs paņemsim pēc kārtas. Tātad, ko man tur vajadzēja? Izlīdzināt tekstu pēc abām malām. To es varu izdarīt arī šeit, ja, uzspiežot taisnot, tātad tas ir taisnots teksts. Paņemsim dažādu, ne tā, paņemšu dažādos veidos. Piemēram, šo es tagad iezīmēju no ekrāna, tad es paņemšu, iešu dialogu lodziņā. Jā, šeit es paņemu, es varu arī šeit varu, jā, tātad centrēts pa labi, pa kreisi un taisnots. To var arī šeit. Un labi, tā izlīdzināts ir, un pašā pēdējā tieši tas pats. Tātad es atlasu tekstu un izlīdzinu pēc abām malām vai taisnoju. Tā, tas būtu tik. Nākošais, kas mums šeit ir. Protams, ka to visu varēja izlasīt un izdarīt reizē, bet nu es izdarīšu pēc kārtas. Tad visām rindkopām vajag 1,5 atstarpi starp teksta, nu tā kā starp, es tā iezīmēšu un paskaidrošu, kas tas ir, ko man te vajag. Ja es iezīmēju tekstu, atlasīju tekstu, ieeju rindkopā un uzlieku šeit
1,5 rindiņas. Tas ir, nu, tās atstarps starp rindām, cik ir lielas. Tātad 1,5. Paskatāmies, kas mums tālāk ir tekstā esošo kontinentu noformēt treknrakstā, kur mums ir tā. Lai mums nav jāmeklē, kur tas ir, var paņemt tādu lietu, Ctrl F un ierakstīt kontinents. Tā, kur mums tas ir viens, tas ir tajā, bet kur tad vēl nākošais, vēl kaut kur ir kāds kontinents. Tekstā esošo kontinentu. Tad es viņu dabūnu to kontinentu, klimats, ietekme, mainās tā. Tas ir vienīgais kontinents, kur rakstīts tekstā esošo kontinentu nosaukumus. Formatēt treknrakstā. Tātad mums jāmeklē, kur mums ir tie kontinenti. Labi, šādi neizdosies atrast. Nozīmē, ka jāpalasa ir tekstu cauri. Kur ir kontinenti mums? Ja viltīgāk gribēja, lai viņš atrod. Tātad Dienvidu Amerika, jā, mums būs arī, tie ir kontinenti, vai ne? Un mums viņu vajadzēja treknrakstā. Tātad Dienvidamerika, Ziemeļamerika, vai ne? Treknrakstā. Tā. Kas mums ir? Āfrika gan jau arī ir kontinents. Un kas mums te vēl ir? Kaut ko es te redzu, neredzu, varbūt arī neredzu vairāk. Katrā ziņā šādi mēs atrodam īstos nosaukums, un jā, šo tad mēs varam vērt cieto navigāciju, tad mums nav vajadzīga, jo šādi man neizdevās atrast. Jo man bija jāatrod tieši konkrēti nosaukumi. Tā, un kas tad vēl saglabāt dokumentu ar nosaukumu, rakstot savu vārdu uzvārdu. Nu, lūk, šeit mēs varam uzspiest un dokumentā veikt vienkārši saglabāt izmaiņas, bet ja mums vajadzīgs ir mainīt arī nosaukumu, mēs varam fails, ja, saglabāt kā, jo tad mums ir pilnīgi cits dokuments. Es, piemēram, paņemu tagad datoriku, un es ierakstu savu vārdu uzvārdu. Un svītru. Šādi. Un es saglabāju jaunu dokumentu ar konkrētajām izmaiņām. Nu, lūk, un augšuplādēt. Nu, protams, šeit ir rakstīts, ka viņi var augšuplādēt startīt vietnē, bet mēs vienkārši vai nosūtam, vai augšuplādējam, piemēram, e-klasē, saglabājam vai tam līdzīgi. Nu, tā. Tā ka šādā veidā var noformēt tekstu dokumentā. Tā. Paldies par uzmanību.